Šis ir pieci. 5% no 4 līdz 8 esam jau iebraukuši 3. stundā. Kaspars Mauriņš ir te un otrdienās pie manis vienmēr atnāk Dainis Kreilis un viņš ir mūsu raidījuma rubrikā uz riteņiem un neret viņam līdz nāk arī kāds viesis un šodien mums ir īpašs viesis, vai ne Daini? Čau! Jā, ļoti priecājos par mūsu viesi, šī vakara aktrisi Gunu Sariņu. Labvakar! Labvakar! Jūs atbraucāt uz riteņiem? Kā jūs? Uz riteņa? Uz vieņu? Jā. Ar divu riteņu, jā? Ar divu riteņu. Mums tas raidījums saucās uz riteņiem, un mēs runājam par visu veidu riteņiem, gan par skrituļu slidām, kurām ir riteņi, gan par lidmašīnām, kurām arī ir riteņi. Par automašīnām. Par automašīnām. Jā, par visu, skaitā, kuram ir riteņi. Par robotiem. Par vilcieniem. Mūsu sarunas tēma paplašinās uzreiz, man ir arī mašīna. Tieši tā, man arī ir mašīna, tā skaitā, un man pat ir motocikla vadītāja apliecība arī, kas ir. Man arī ir mašīna. Nu, paši, un mēs izmantojam arī sabiedrisko transportu, arī izmantojam. Gadās. Jā, tieši tā. Un gan jau ķerru kādreiz stumiet, kurai arī ir viens ritenis. Dāras darbi, var sakot, arī ir iespējami uz riteņiem un tā tālāk un tā joprojām. Par to sabiedrisko transportu arī es domāju, ka mēs varētu parunāt, jo drīz jau, manuprāt, vairs nebrauks tik daudz, kā brauc pirms tam varbūt. Nu, iespējams cilvēki vairāk ies ar kājām vai brauks ar riteņiem. Es esmu dzirdējis vairākus, kuri no tām cenām baidoties taisās ieviest velosipēdus. Nu, burvīgi, tas jau savā ziņā ir ļoti pateicīgs tajā arguments. Paldies Nilam. Nu, apmēram. Bet, pa nopienu runājot, noteikti riteņbraukšana Rīgā ir viena no pārvietošanās izvēlēm, un Guna ir oriģināli pilnīgi rīdziniec, pareizi, nekļūdos, un savas pirmās riteņgaitas noteikti arī sāki uz riteņa Rīgā. Jā, es esmu... Kā daudz rīdznieki, savus pusauģu gadus, teiksim, es esmu pavadījusi, kā tas saucās, priekšpilsēta? Nē, Vecmelgravs pat nav vairs priekšpilsēta, Vecmelgravs jau ir mikrorajons. Mikrorajonām, brīnišķīgs mikrorajons, kas ir, kur... Tur ir kur braukt. Tur ir kur braukt, tur ir jūra, tur ir ezers, tur ir upe, tur ir meži, nu, fantastiska vieta braukšanai. Ar velospēdu tajā laikā līdz Rīgai kaut kā likās bija diezgan tālu, gan tas arī netraucēja. Tomēr man bija diezgan liela tie maršruti uz Teju, ka es braucu no Vecmelgrānu, tādā ziņā, ka cita lieta, ka tas nebija pārāk ērts. Es atceros pat kaut kādu tādu šaušalīgu epizodu, ka es ar velospēdu braucu pie vecmāmiņas. Tātad no Vecmelgrāvju uz Dzērbenes ielu, uz Akadēmijas ielu, kas ir aiz Teju, nākamā pietura tur. Un braucot caur meža parku, mani noķēra policija. Un izlaida man velospēdam gaisu no riepām, jo vienkārši... Noķēra! Noķēra, jā. Aiz noķēra, roks, jā. Noķēra. Jā, tur bija kaut kāda cilvēku staigāšana vai kaut kas, nu bija daudz laikam ļaužu, bet ne jau nu baigi daudz ļaužu. Nezinu, vienkārši pa meža parku tajā laikā braukt ar velospēdu bija liekts. Un tad vienīgais arguments bija pārāk daudz cilvēki, un mēs nolaižam gaisu. Mēs nezinu, kāds bija viņa arguments. Viņa vienkārši man noķēra, jā, lai es stumtu to velospēdu, lai viņa būtu droši, ka es turpmāk nebraukšu tālāk, vairs man izlaid to un baigi draudīgi. Bet tāda riteņa vadītāja apliecība jums ir savādākā bijusi? Šķiet, ka nē. Nē, es nenokārtoju tos eksāmenus. Tagad no 10 gadiem Latvijā ir bērniem iespēja nokārtot vadītāja apliecību, jau pirmo riteņa vadītāja apliecību. Un šogad visiem bērniem, kuriem paliks 10 gadi, noteikti aicinam to izdarīt. Tas ir, agrāk bija 12 gadi pirms pāris gadiem, tagad tas ir mainīts vēl uz mazāku. Un tas nozīmē, ka no 10 gadiem bērni var jau paši sākt tā kā pielīties satiksmē uz riteņiem. Kāds jums bija pirmais ritenis tad? Pirmais ritenis, tas saistās ar tādiem pārdzīvojumiem. Es atceros, ka vispirms nopirku brālim velospēdu, un es biju ārkārtīgi aizvainot, un tā bija, jo brāls bija jaunāks, bet nezinu, kādēļ vecāki uzskatīja, ka puikām pienākās tie velospēdi, lai viņi domāja, ka man jāspēlēs ar lēlēm. Jāstam rati uz ritiņā. Jā, man tas bija ārkārtīgi sāpīgi pieredze. Es atceros, ka es pa kluso aizņēmos no brāļa to velospēdu, pēc tam dabūju pa galvu, tur bija kaut kas tāds, nezinu, kādēļ man visas atmiņas par tās pirmās atmiņas par tiem jaunības atmiņas par velospēdiem pusauģu gadu ir tādas smeldzīgas, bet jā, man bija velospēds, es nemaldos, ar Ļonaks varēja būt
vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, tāds normāls puiku ritenis. Man vienmēr ir puiku riteņi, vēl līdz šai baltajai dienai. Puiku riteņi tāda nozīmē to, ka tas bomīts ir augstā. Jā, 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 tas augstais bomīts, kas tā kā garantē zināmu stabilitāti, man tā šķiet. Varbūt. Es gan zinu, kādā ziņā, tā kā doma, ka nenokritīs. Nē, viņš ir stabilāks velosipēds vienkārši, jā, ja viņam ir tas, šā, nu, es nezinu. Prūba pa ideju. Jā, par tā laikam ir, es pamēģinies braukt ar tādu sieviešu rāmu. Nē, tā viņš ir lengganāks. Jā, kaut kāds liekam. Es vienkārši zinu, puikas, kas par Rīgu ziemā brauc ar sieviešu riteņiem, tāpēc kaut kā ērtāk nolikt ātri, ja tur slīd kaut kas. Arī redzēju. Mēs zinu, tas ir treniņa. Treniņa jautājums. Un rakstura jautājums. Labi, bet tad bērnībā jūs jau braucāt ar riteni pa pilsētu diezgan brīvi, šurp turpu. Tas nozīmē, ka visu mūžu, principā, jūs arī tā neesat pārtraukus kādā brīdī, tā kā atsākus? Nē, nē. Es arī pat, nu, labi, kaut kāda pauze, zinām, pauze bija, kamēr es dzīvoju Pēterburgā 5 gadus, tur man nebija laika, un tur es visur staigāju kājām, bet, teiksim, arī tagad, ja es nonāku kādā vietā, es parasti atrodu iespēju arī Maskavā, es, teiksim, kaut kādas vairākas mēnešas paldies, arī tur es dabūju riteni, un arī pa Maskavu pamanījos braukt. Par ārzem pieredzi mēs parunāsim laidījumu tālākā daļā, tas man ir tāda sadaļa pilnīgi iekļaut. Vesels bloks. Vesels bloks par ārzemēm un ārzem pieredzi. Bet Rīgā tātad jūs braucat un braucāt, un tātad arī ziemā? Nu, kas tu mums tu vairs pa ziemām? Tādā ziņā, ka, teiksim, šoziem, nu, labi bija tas pļurzaķis tāds, ka bija jānoliek tie velospēdus brītiņi, bet, teiksim, pagājušu ziemu, vai es nebiju Rīgā tieši tajā ziemas laikā, kad viņš bija, bet es pagājušu ziemu neatceros, ka es nolikus būtu velospēdi. Pagājušu ziemu bija divas nedēļas, kurās bija, nu, apgrūtināts. Vai augstu, man liekas, bija tas vienas. Bija apgrūtināts, braukšanas atsākums divas nedēļas. Tas jau ir apģērba jautājums. Tad, nu, patiesībā, ja tev ir tā kaislība braukt, tad tu tā, no viņas te īstenībā laika apstākļi Rīgā vairs pārāk bieži nevar atturēt. Nu, tas nav vairs tāds arguments tiem cilvēkiem, kuri brauc, viņiem tas tā vairs nestrādā, bet ko, piemēram, nu, vecāki jūs ejie, vai kādi paziņas, kas nebrauc ar riteni, iespējams, varbūt vecāki jūs arī pārvietojas ikdienā, bet cilvēki, kas nebrauc ar riteni, ko viņi saka par aktrisi Gunu, kas trakā brauc ziemā ar riteni? Vai nezinu. Kaut kas tāds vēl ir? Kāds komentārs jums ir tāds bijis vēl? Nu, varbūt ir kāds pozitīvs, kas kāds saka, un paskatieties, rekur Guna. Nu, to mēs Guna šodien, arī, jā, šodien mēs to... Jūs to darā. Nē, nu, es jau to nevaru īsti komentēt, es nezinu, ko tur cilvēki domā, bet es redzu to, ka ļoti daudz man kolēģi arī pārvietojas ar velospēdiem, tas tāds normāls veids, un turklāt, ja tu esi uz tā riteņa, tu esi diezgan tā kā pats par sevi, tu neesi, kāpēc man arī patīk velospēdus, tas laiks, ko tu paliec viens pats ar sevi, tev nav sabiedriskajā transportā, tev ir tā kā tomēr kaut kādu komunikāciju, vai nu vienalga, tu esi kopā jā, cilvēkiem, nu jā, un tur tu daudz vairāk uzzini, ko citi par tevi domā. Uz velospēdu braucot, tu tomēr esi pats par sevi un vari tā teikt diezgan norobežoties, un kamēr tev neviens nebrauc virsū, tu vari tā kā nereiķināties ar tiem pārējiem. Man vienkārši ļoti daudz cilvēku prasa, un tu vēl projām arī riteni brauc, tā kā kaut kādā novembrī, apmērā, jā, šodien esmu riteni. Jums tā nav, principā tāda komentāra jāklausās. Es vai nu es esmu imūna pret viņiem, bet nē, es neesmu neko tādu sevišķi dzirdējis. Jautājums ir tātad, nu, cilvēks viens pats uz viena riteņa, var noteikt savu tur manuskriptu kādu pārvedāt, tur, nezinu, vēl kādas produkts iespējams ar bagāžniekā, jums bagāžnieks ir riteņi? Jā, man ir grozs aizmugurē. Tas ir, tā ir diezgan svarīga velospēdes sastāvdaļa, tomēr tas grozs, kuram ir jābūt, es esmu tagad atklājis, man liekas, tādu puslīdz ideālo grozu, kurā var salikt visu kaut ko iekšā. Tā, tas jau ir transporta līdzeklis, kurā var arī kaut ko pārvedāt, ne tikai sevi, bet vēl kādas papildus lietas. Un vēl jautājums, bērnu sēdeklītis jums ir sanāca tādu? Bijis, jā, es arī, jā, vadāju dēlu jau sen, kad viņš arī vairs nevarēja tajā sēdeklītī tikt iekšā, tad vienalgas viņu vēl vadāja kādu brīdi, kas gan bija bīstami, kā arī izrādījās beigās, bet, nu, jā. Bet jūs atcerieties to laiku kā smagā? Kas vēl man bija? Man bija ne tikai bērnu sēdeklītis, man bija tāds kaut kur tālajā zemēs nopirku tādu vērķi,
ka tu pie sava riteņa piemontē tā kā bērna riteni klāt ar tādu stangu, bet tam bērnam laikam nav priekšējais ritenis, viņam tikai pakaļējais ritenis, un to viņš arī piedalās minās tur it kā, bet nu viņš vienalga, viņš ir tā kā sazobē ar mani. Aizmugurē, aizvējā drusciņai. Okay, tā ir interesanta pieredze, tādu pats es vēl neesmu izmēģinājis, kā tas darbojas. Nu jā, bet tas īsti nav satiksmē, tas ir vairāk teiksim ekskursijā, nu tā pa veloceliņiem braukt arī par Rīgas ielām, Rīgas ielās tas bišķi grūti ar viņu manevrēt būt un tā. Nu, pa apmalītēm augšā lejā, ja tur sarežģītāk. Mm. Nu jau, tā vairs nav tāda problēma apmalīt. Nu, tikai jau vairs nav pamazām, pamazām ir labāka situācija. Mm. Bet jūs to pieredzi, ja bērnu sēdeklīt atceraties kā tādu smagāku mīšanos vai tādu vai vienalga visur varēja aizbraukt, visur varēja nokļūt. Nekas ārkārtējs, nu vienīgais tajā laikā gan vēl bija tās kriminālās apmales, un tad es bieži vien tieši dēļ apmalēm izvēlējos braukt pa braucamo daļu, nevis lēkāt augšā lejā pa ietvēm. Ok, mums ir darīšana ar profesionālu Rīgas riteņbraucēju, izklausās pilnīgi absolūta pieredze šajā pilsētā. Laižam iekšā mūzikā. 18 minūtes pār pūksteni 18. Aktrise Guna Zariņa ir šeit studijā ciemos pie Dāņa Krēļu. Kaspars Mauriņš spaida pogas un mēs līdz 7 vēl būsim šeit. Tomēr mēs te klausāmies dziesmu, mums Jānis uzzvanīja un uz izbrauc esot cauri Kandavai, ja nemodos. Manuprāt, viņš šeit Kandavai un esot ar ceļu visus labākajā kārtībā. Tas tā runājot par satiksmes lietām. Bet esam joprojām uz riteņiem, Dāņa, laižam tālāk. Laižam tālāk, nu, uz riteņiem, es, piemēram, galvenokārt braucu uz Rīgā, tāpēc, ka nav sastrēguma man. Es riteni varu braukt visur, kur es gribu, jebkad, kad es gribu gandrīz, vai, ja, nu, ārkārtīgs daudz sniega, tad tā ir problemātiskāk, tā pārvietošanās ir ļoti augsta, tad arī varbūt es to mazā daru, bet kādi ir jūsu galvenie iemesli, kāpēc jūs turpinat braukt vēl joprojām riteni ikdienā savās pārvietošanās veidos? Nu, īsti, nu, kā es sāku braukt riteni, es tā neesmu atradusi nekādas iemeslas tagad mainīt kaut ko tajā. Man patīk tas, ka tu vari braukt pa saviem maršrutiem, tu vari nokļūt, kur tev vajag. Tu dari to pats savā ātrumā, pats savā kā pats savos virzienos un tā tālāk. Nu, savos ceļos un neceļos. Jā, Rīga ir tik smieklīgi maza, ka patiesībā nokāpjot no tiem riteņiem kādu mana alternatīva tām divām nedēļām, kurās nevar braukt ar riteni, ir iet ar kājām, ko es tagad izvēlies, tagad, teiksim, bišķi tā šļurava ne, pāris nedēļas, un es vienkārši pierēķinu bišķi klāt to laiku un eju ar kājām visur, kur man vajag, jo Rīga, nu, tiešām ir tik smieklīgi maz, ka ibraukt ārā mašīna, tīrīt sniegu no mašīnas, lai nobraukt pāris kvartāls, man liekas vienkārši, nu, tā kā kaut kā tā, nu, jocīgi. Tā kā, jā, tas ir atkāpjoties no riteņiem, bet par velospēdu arī, nu, tā tomēr ir kaut kāda, lai vai kāda fizisks slodzi, kāpēc man iet uz sporta zāli, ja es varu. Nu, manā gadījumā, teiksim, es vairs neuzskatu to par fizisks slodzi, tā ir tikai normāla tāda izkustēšanās, bez kuras es ne, nu, nejūtos īsti lāga. Teiksim, un tā. Un, nu jā, man tas kaut kā bez sentimentiem, man vienkārši tas nepieciešams. Man, es dzīvoju 10 minūšu velo riteņu braucienā no darba. Nu, apvienosot, visi tie maršruti sanāk tā 10 minūšu maršruti, kas ir vienkārši ļoti ērti ir ar velospēdu to darīt. Un kļūs arvien ērtāk Rīgā, pateicoties mūsu. Jā, jā, to es tieši gribēju pajautāt. Lāčplēša iela pagājušajā gadā ieguva divas velo joslas katra savā virzienā, un tieši uz Lāčplēša ielas kā reiz ir arī jaunais Rīgas teātrs. Kad viņi sāks remontēt, ja nav noslēgts, ziniet? Par to domas nav, dalās. Bet gan jau kā aktieri, un arī jūs pamanīju šīs velo joslas, un gan jau, ka jūs arī nu, aprunājāt, nu, kas tad tagad notiek pie mūsu ekrā, tātad mājas, ja, priekšā uz ielas. Nu, mums tāda zināma šķelšanās ir jums. Skaidrs, ka ir daudz autobraucēji un arī diezgan velobraucēji. Skaidrs, ka tā šķelšanās ir, un tad tie autobraucēji briesmīgi lamā tās joslas, bet es personīgi jebkurā gadījumā priecājos, un jo to joslu būs vairāk, jo viena lieta, ka mēs tādā veidā tā kā dodam zaļo gaismu vairāk tiem velobraucējiem, viņi jūtās drošāk un tā tālāk, bet otra lieta, man liekas, mēs vienkārši, un kas man liekas ir kaut kā pareizi, man liekas, ka tās, es pati esmu autobraucējs, bet tepat laikā es
man ir tāda diezgan droša pārliecība, ka tie autobraucēji ir jāstumj ārā no Rīgas centra. Un jo Rīgas centrā būs mazāk autobraucēji, jo viņi vienkārši būs, tā pilsēta vienkārši būs foršāk, patīkamāk mums visiem. Un tā, un tāpēc es uzticos tiem cilvēkiem, kas ir tās joslas taisījuši, gan jau viņiem ir kaut kāda doma, un gan jau tas viss, gan tā sistēma kaut kādā brīdī sāks strādāt. Un es domāju, ka patiesībā tas jau ir uzskatām, nu, turiet atsvaļā, vienkārši velosipēdis paliek arvien vairāk un vairāk un vairāk. Tad, kad es sāku braukt pirms tiem daudziem gadiem, tad bija maz riteņbraucēji. Varēja pazīt visas ziemā īpaši, jā? Nu jā, un tagad, ka es braucu un ka es uz vienu stūru varu saskaidīt kaut kāds bezmaz 20-30 velobraucējs dažāda vecuma. Vasarā, tur, jā, tas kādās. Ir vienkārši, nu... Neticami, vai negan arī, jā, principā. Jā, un es arī savam dēlam, kurš arī jau ir velobraucējs, viņam saka, ka, nu, kādreiz, nu, tavu mazbērnu neticēs tam, kāda bija, nu, ja tu stāstīsi, kā, par, kaut vai par tām manām izlaistajām riepām meža parkā, nu, par to, cik kādreiz tā pilsēta nebija paredzēta riteņbraucējiem. Progress noteikti ir, un es arī jūtos daļai līdzvainīgs šīm velojoslām, ir tāda Rīgas velodarba grupa, un tāda velodarba grupa pagājušajā gadā sagatavoja jau gada sākumā tādu rīcības plānu attīstībai, tieši velo programmu, un programmā mums bija 8 ielas iekļautas, kurās mēs vēlējāmies velojoslas iespējami drīz redzēt, lai veidotos tāds pirmais noslēgtais tīkls tieši pilsētas centrā. Un Lāčplēša ielā, kas ir interesanti tieši argumentam par vai pret, tur ir arī parādījušās taču autostāvietas, kas agrāk nebija. Mm-hmm. Un iespējams tieši tie jūsu autovadītāji nemaz nepamani, ka viņiem savā ziņā tur pie teātra vēl ērtāk novietot savu. Nu, tas ir mūsu skatītājiem drīzāk, viņi lietotās stāvietas. Viņi var apstāties. Un, jā. Nu, tā tad mēs nu, ļoti ceram, ka šogad ieraudzīsim vēl vairāk tādas velojoslas Rīgā, un tiešām viens no Rīgas vispār attīstības stratēģijas plāniem ir samazināt auto satiksmi Rīgas centrā un vairāk virzīt viņu apbraucot centru. Un es domāju arī, es piekrītu, ka sajūtu ziņā tas noteikti pilsētu padarīs tādu tīrāku, klusāku, mierīgāku, patīkamāku. Cilvēkiem vairāk piemērotāk tieši. Jā, es domāju, ka tas ir ceļš. Prieks dzirdēt, ka kāds to atbalsta. Ir 6:28 dēļ mums atkal tagad viena dziesma. Katy Perry un Firework, jo pēc tam jāpaklausās arī jaunākais Latvijā un pasaulē. Līva būs šeit studijā, un pēc tam turpināsim. Šie ir Codeline ar Honest, ir 6:39. Mūsējie Dinamo tieks ar CSK komandu. Izbraukumā šobrīd rit spēles pirmā trešdaļa. Trešdaļas beigām vēl 14 minūtes, un rezultāts joprojām 0-0. Pieci brauc Kaspars Mauriņš, Kristīna Kamarovska un Līva Alksna. Kristīna ir viņš kapslimus, Kristīna joprojām mēs to sūtām veselības vēlējumus. Līmums stāsta ziņas, sokār Dainis Krēls ir atnācis, lai būtu ar aktrisi Gunu Zariņu uz riteņiem. Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. Turpinām braukt uz riteņiem un vairāk par divriteņiem tieši. Un par Gunas personīgo pieredzi. Jautājums no klausītājiem mums ir ienācis saistībā, ko Guna dara, ja, piemēram, pārplīst riepa braucvēt? Kādā veidā, vai tu pati proti piepumpēt riepu, vai tu proti nomainīt kameru, vai ķēde nokrīt, vai kādi ir tie risinājumi dāmām, meitenēm Rīgā iziet no šādām situācijām? Bļaut! Nē, man ir bijuši dažas ekstrēmas situācijas, ka, kad es steidzos, teiksim, uz Pārdaugavu uz izrādi, man šepus piltam vēl saplīst riepa, nodilus vienkārši. Es neesmu galīgi bezpalīdzīgi, bet es neesmu izgājis nekādu remontēšanas skolu. Īstenībā piepumpēt es māku, ķēdu uzlikt es arī varu, bet tur, kur sākās kaut kas, kameras pat nemaina un nelāp. To es uzticu kādam citam parasti. Tas būtu kāds servis vai kāds, nezinu, cits aktieris, kurš ar zelta rokām? Es nenāk prātā precedenti, kad man... Nē, man ir gadies, ka man darbieda kaut ko līdz, bet parasti mums ir pie teātra blakus ir veikals trase, kur ir atsaucīgi zēni.
Un vēl ir tāda, es apmēram zinu, kur ir tās darbnīcas, kur ir tā tuvākā, kur tad ir jāstumjās. Nu, ja ķībēle notiek, tad jūs ieteiktu aizstumt uz darbnīcu? Nē, nu, protams, forši pats tu var to saremontēt, bet... Bet jums ir viens ritenis vai vairāk? Teiksim, kas notiek? Man ir vairāk. Ja viens saplīst, tad man ir rezerve. Nē, nu, man arī ir divi īstenībā. Mm-hmm. Viens tāds sliktais variants, otrs labais variants. Jā, un bet citur... izmantot tiek abi? Nu, pamatā viens, bet es zinu, ja viss, ja brūk galīgi, ja šitam kaut kas tur nobrūk ātrumu kārba vai vēl kaut kas, tad jā, es varu ņemt otru arī. Ātrumu kārba? Nu, jā, jo tam vienam ir tā kas ir iekšā tā ātrumi. Nu, slēgtā. Tad jau tiešām ātrumu kārba. Jā, smalki, tiešām glauni. Nu, principā tā ir pareiza praksa, būt, ka ir vairāk kā viens ritenis gadījumiem, ja tiešām notiek nelājumi, ja tur plīstā rieva, tad var ātri paņemt to aiznest uz labotā un tad paņemt otru. Ja, tas tiešām liecina vēlreiz, ka jūs esat jau dziļi tajā ritenbraukšanā iekšā. Vai jums kādreiz... Staiņa tests tāds. Jā, nē, no, vai ne? Otrā lieta. Nē, tas ir tāds slēdziens tests. Jautājums, jums kādreiz ir kino vai uz skatuves nācies izmantot savas riteņbraukšanas prasmes? Es esmu kino vairāk kārti, jā. Man ir bijušas lomas, kur kaut kā mistiskā kārtā taisni scenārijā ir ierakstījies, ka es braucu uz velospiedu un turklāt viens brauciens bija diezgan ekstrēms, kur es braucu pa, kas arī diezgan ekstrēmi beidzās, labi, ka es neko nesalauzu, bet Viesaram Kairšiem bija filma paceļam aizejot, kur es biju pastniec, kas pārvietojas ar velospēdu, un tad bija kaut kāda ļoti skaista nogāze apaugusi ar gārsu, pa kuru bija nolēmts, ka es vienkārši pat taisno laižu lejā, bet neviens nebija izstaigājis un pār, lai nenobradāt zāli, nebija pārbaudījis, vai tur gadījumā nav tomēr kritās. Jā, un tad es pat taisno braucu un, protams, arī iebraucu kaut kādos zaros un baļķos un tur lidoja pa gaisu un ritenis bija pa galam un tas arī, es neatceros, vai to filmā iemužināja, bet katrā ziņā bija tādas bildes, kur tā kā, nu, labi, ka nekas nebija lausts, jā. Bet uz teātru skatos, tas mazāk, jā? Nu, uz teātru skatos, mums jau tām skatu tik maz, tur tā beigni nekur neizvērsīsies, jā, bet nē, laikam nē. No, nu, tie ir tā interesanti, tas bija arī skatītāja jautājums, ne klausītāja jautājums, mums gan skatītāji, gan klausītāji. Rītdien šo video jau varēs redzēt arī samontētu internetā. YouTube. Opa. Jā. Atbildīgi jāizturās. Nu, principā mēs varētu pāriet nedaudz pie tās jūsu ārzem pieredzes, jo skaidrs, ka jaunā Rīgas teātra aktieri, manuprāt, ļoti daudz salīdzinoši ceļo uz viesizrādēm, bet, nu, principā tas ir darbs, protams, jūsējais. Tas ir vairāk vasarās tās viesizrādes ir jeb visu laiku, visu cauri. Gan. Skaidrs, ka tas festivāla laiks vairāk ir pavasars un rudens, it kā un vasaras beigas, teiksim, septembrs. Bet nav tur ierobežojumi īstenībā jūlijas vienīgais mēnesis, kad mēs tā kā nebraucam nekur. Bet tas tieši labi, vasaras Latvijā ir patīri labi izbaudīt. Jā. Jums tad ir iespēja arī salīdzināt nedaudz to Rīgas situāciju, kāda ir iespēja Rīgā pārvietoties ar divritēnu un kāda varbūt citās Eiropas un ne tikai Eiropas pilsētās. Varbūt jums, nu, piemēram, interesants jūs novērums un tad pa Maskavu varētu būt klausītājiem? Nē, nu Maskava nav nekāda riteņbraucē pilsēta, tas ir skaidrs, vienkārši, ja tev ļoti kāros, tad to, nu, es dabūju Maskavā velospēdu no cilvēka, kas, nu, kam viņš bija, tā tad viņš bija paredzējis viņus maz lietot, bet arī es tur sastapu, protams, visās pilsētās var sastapt dažus hipsters, kur vienkārši grib parādīt savus stilīgos velospēdus, bet Maskavā bija arī daži tiešām riteņbraucēji, kuriem es tur satikos, bet... Nu, tur Maskavā tad sastrēgumi ir ļoti daudz mašīnas, un kā tad tā, vai ir tās ietves, pa kurām braukt? Nē, nu, tur arī tie attālumi ir bišķi citi, nu, tādā ziņā, ka tā tomēr tāda principiāla izvēle, ja tu izlēmi kaut kur braukt ar riteni, protams, tu vari... Cita lieta, ka tā satiksme arī ir tāda, ka tur īsti nav pārāk ērti iekļauties, protams. Bet šai sakarā man viena no tādām pieredzēm, kas man liekas varētu būt noderīga arī varbūt Rīgai, bija pieredze, mēs bijām Bogotā, Kolumbijā.
kas, kur ir ārprātīgi, tur ir vienkārši plānprātīgi satiksmi, teiksim, tajā pilsētas centrā, tur ir nu, tā centra, nu, lielākās ielas, tur tāds piecu joslu, nu tā kā arī līdzīgi Maskavā, tāds vienkārši šosejas, kur arī nav nekāda sevišķa kārtība, es neatceros, kā tur bija ar luksoforma, bet katrā ziņā bija tā, ka Nu, mums vajadzēja tikt pāri ieliet, vienkārši tu aiztais acis un ātri skrien, un nu, tiks, netiks. Nu, kaut kā bija tā sajūta, ka visu laiku ļoti, ļoti bīstam tā satiksme. Bet mērija bija ieviesusi tādu noteikumu, ka uz sestdienu svētdienu, vai uz svētdienu, nu vienā, uz svētdienu visas šīs galvenās ielas tiek slēgtas satiksmē, auto satiksmē, jā. Un viņas lieto skrituļotāju, velobraucēju, pastaigas vienkārši tās ielas dzīvo, jā. Nu visu to nedēļu tā pilsēta tur smogās slīkst, bet tad tās, tajā vikendā vismazam tad tie cilvēki var tās ielas lietot, nu kā tās tā pieder viņiem, jā. Un man vienkārši es atceros, ka vienu pavasari remontēja Brīvības ielu, un attiecīgi viņa nebija lietojama satiksmē. Un man liekas, tas bija tik skaisti, ka pēkšņi cilvēki bija izvilkuši savus galdiņus, kaut kas tur skraidīja pa tā iela. Pēkšņi, man liekas, tas būtu arī brīnišķīgi tāda akcija taisīt. Es domāju, pat ne akcija, ja to varētu ieviest kā tādu normālu rutīnu, ka teiksim svētdienā Brīvības iela diena bez auto. Jā, vienkārši bez auto. Tiek aizslēgta tur, teiksim, pie gaisa tiltiem. Jā, šāda pieredze pēdējos gados pasaulē ir aizvien populārāka, un piemēram New York ļoti slaveni visiem zinām, šādi pēdējos gadus jau trīs regulāri centrālās ielas. Bet Bogotā mēs bijām reāli pirms kaut gadiem, reāli pirms kaut gadiem sešiem gadiem. Viņi noteikti vieno pionieriem pasaulē. Jā, jo tur bija ļoti progresīvs mērs, un jā, tas strādā, jo redz vienu lietu, tu var ieviest šādu, bet nu, tas nestrādā, bet tas, ka tās pilsētas tiešām bija pilnas, un viņas krustu šķērs tur dažādos līmeņos krustojās tās ielas, un redzēt, ka pa viņām plūst straumēm tie cilvēki uz skrituļslidām, bērni, suņi. Viss, nu, tas, man liekas, ļoti, ļoti laba Tas noteikti jātais kopā ar kaut kādiem īpašiem pasākumiem, kas uz tām ielām, bet mēs par šo tajā Rīgas velo darba grupā arī esam runājuši, un mēs ļoti ceram, ka mums kaut kas tāds šogad 15. Gadā arī izdosies. Bet nu skaidrs, ka pagaidām vēl pilnīgi tā nav gaisā šī ideja, ka līdz visiem gaiteņiem un visi, bet es arī ļoti priecātos, ja kaut kas tāds mūsu pilsētā būtu. Vai tu atceries, Daina, ka vēl pirms gadiem, es neatceros, tas bija četriem, mūsu mērs teica, ka Rīga nekad nebūs velobraucēja pilsēta, jo mums ir tik īsa sezona un tā tālāk. Mums likās kaut kas vienkārši šaušalīgs, jo es tajā gadā biju nobraukus līdz Stokholmai, kur, man liekas, ir vēl īsāka sezona, bet tāpat laikā pilsētā darbojās tā pilsētas velosipēda, kas tāpat kā Parīzē, teiksim, kur tu vispārībā tie vietēji iedzīvotāji pa baltu velti, patiesībā, tur par kādu dienu, par kādu sīk naudu tu vari, nu, ja tu sarēķini vēl taupības nolūkos, ja tu vēl sarēķini, tad tu vari tiešām pa velti vienkārši. Tur var tiešām ir pa pustundu nolikt nākamo Briselē, tas pats ir. Nu, jā, un saproti, un tas, ka tu var nonākt, tas nedarbojas tikai centrā, bet tas darbojas pa visām priekšpilsētām, visur tu var nonākt. Man liekas, ko vēl labāk mums, nu, tas ir tas, man liekas, ko būtu vērts. Jā, un ir, mēs esam panākuši ar Rīgas velo nedēļu, ar cilvēku iesaistīšanos, kā mūsu arī mērs, drusciņi kaut ko sāk pārdomāt un varbūt redzēt kādas iespējas. Un varbūt viņš arī uzkāps uz velosipēdu. Viņš jau to dar, bet pats galvenais iemesls, es domāju, kāpēc tas vispār tiek tiešām darīts, ir tāpēc, ka Rīgā ir slikts gaiss. Un Rīga ir viena no 50 Eiropas pilsētām, kurā principā, ja nekas netiek uzlabots, tad ir jāmaksā sots tuvākā laikā. Un rīcības plāns gaisa uzlabošanai ietver arī velo infrastruktūras attīstīšanu un sekmēšanu. Un ļoti iespējams arī var pamatot ar šo daudzas lietas, kas pašreiz tieši notiek, kas ir aktuāls. Nu, jā, interesanti jau tāds. Ir kaut kāds tāds iezīmes, tā mums vēl ir drusciņ laiks. Tad es jautājums vēl par ziemu un par braukšanu ziemā. Un dāmām noteikti tas ir uzreiz noteikti kaut savādāks dress codes kaut kā jāģērbjās. Ir savādāk, ja jūs ziemā braucat? Kā tas notiek? Nu, es neesmu šai pārāk izlutusi. Šai sakrā nē, man liekas, ziemā galvenais, lai ir silti. Un ja ir lielie mīnus kā pagājušajā ziemā, tad galvenais ir rokas. Lai sejai kaut kā izpakot seju ciet un deguns, lai nenosalst un biezas kārtīgas cīnas, kaut gan tā vienmēr ir problēma tur. Rokas. Jā, tur noteikti ir jāpadomā mūsu
mūsu adītājiem un kam kā tur nu, jā, tad... āda sāriņām. Nu, tas, bet nē, man vispār nav tādas speciālas velo braucamais apģērbs. Nu, es... ja visi, bet principā, ja visu dzīvi brauc ar velo, tad viss jau sapadās, viss ir velodrēbs. Skaidrs, tāds nekāda ieteikuma nebūtu mūsu meitnēm, kas varbūt plānot šogad sākt un domā, kā tad man, kas tad man tagad jāmaina dzīvē. Nē, nu redzi vienu lietu, ja tu tas tev ir ekskursija sestdienā, svētdienā, tu brauc kaut kur uz vecāķiem, bet otra lieta, ja tu braukā pa pilsētu, nu, tu man liekas tā galvenais ērti, praktiskā. Silti, praktiski, un arī, lai tu nonākot tai galā, kur uz kuriem tu brauc, lai tu neizskatītu. Es nezinu, nu, tas ir katra personīgā izvēle. Protams, ka cilvēkiem, kam ir kaut kāds dreskods darbā, viņiem ir sarežģītāk ar tiem velospēdiem, laikam, pārvietoties. Ok, skaidrs, samēram, bet termoveļi jūs ziemā, jā. Termoveļa, nu jā, ja ir, nu nē, nu... Tas pieder pie tā ērtuma un siltuma. Gads raksta īziņā, ka vajagot kā Londonā ieviest iebraukšanas maksu centrā, tad būs šot kārtība. Nu, šie jaunie, kā saka, paaugstinātie stāvvietu tarifi jau savā ziņā ir kā iebraukšanas centrā, ja cilvēkam vai mašīnu nolikt. Tad viņi to bez maksas nevar izdarīt jebkurā gadījumā. Iespējams, ka tas atturēs kādus vairāk braukt, bet izvēlēties ar kājām vairāk iet vai riteni vai ar sabiedrisko transportu vairāk braukt. Varbūt nu, vēl kādi novērojumi līdzīgi, kas Rīgā būtu tā kā nu, attīstāmi. Šad, man liekas ļoti labs priekšlikums par dienu bez auto uz, teiksim, uz galvenās mūsu maģistrāles. Nē, nu jā, tas otrs tiešām... Es, nu, man likās ļoti, ļoti simpātiski to, ko es redzēju Stokholmā, tiešām kā ir, nu, tāpat kā Parīzē un noteikti vēl citās pilsētās, kā tas ir, kā tas pilsētas velospēc ir lietojams, tas tomēr... Tā kā tāds nomas, jā? Tā kā nomas, nu jā, un tas, ka viņš ir ļoti, ļoti ērti, ka visur tu vari nokļūt patiesībā ar to riteni un, nu, Un arī, nu, attiecīgi, protams, tā celiņu sistēma ir veidota un tā, bet man liekas, tas veicina tādu veselīgāku dzīves veidu. Sabiedrību. Jā, arī dzen, un, bet es domāju, ka tas viss jau uz to tā Rīga attīstās. Es redzu vienkārši ļoti lielu progresu, kas ir noticis tieši pēdējā. Un, protams, pateicoties arī pilsētas vadībai, pateicoties tam, ka tiek daudzas lietas labotas uz ielām un tā. Un, pateicoties aktīvai sabiedrībai, kas arī vairāk pieprasa to, kas ir vajadzīgs. Jā, es domāju, nu, tā, tas ir... tā kritiskā masa, ka viņi vienkārši aug un nav kur sprukt. Un arī tas, ka es redzu, ka veidojās tās attiecības starp velobraucējiem, gājējiem, kuras, protams, varētu vienmēr gribēt nedaudz labāks, un tas, ka nav nošķirts tās gājēju un velosipēdistu, nu, Lūsmas, tās teritori, jā. Jā, tas, protams, ir tāda bišķiņa problēma, jo es arī daudzkārt esmu Zietis, ļoti strauji tuvojusies kādam vecākam cilvēkam, un viņš nav bijis par to apmienāts. Viņi jūtas apdraudēt, lai arī esi kā kontrolējis situāciju, bet cilvēki jūtas apdraudēt, un es viņus pilnīgi saprotu, ka viņam kāds drāžas virsū. Bet arī tas, kā mainās, es tomēr redzu, ka mainās autobraucēji un arī sabiedriskā transporta vadītāja attieksme pret mani kā pret velobraucēju, jo pirms brīža viņi man stūma par katru cenu malā, tad tagad viņi saprot, ka viņi nekur man neaizstums, ka viņiem ar mani būs jārēķinās, ka es te būšu, Jā. Katru rītu es te būšu vienkārši, neko tur nevar darīt, un kaut kādas attiecības lēnā garā veidojas, un arī, tas ir tas pats, kas pirms kaut kādu laiku atceries, bija tā, ka vēl, ka nelaida mašīnas, nelaida cilvēks, ka mašīnas griez pa labu vai pa kreisu, viņi nelaida gājējs. Mm-hmm. Un tad taisīja kaut kādas akcijas, ka palaidīsim gāju, kurš būs pieklājīgāk un tā. Un tā bija tāds, pirms kaut kādiem gadiem, burtiski desmit, es nevi, burtiski desmit, nu, pirms pamatīgi laika, bet tādā ziņā, ka tas, un tagad tas liekas par, nu, tas ir mainījies ļoti pamatīgi, ir, ne? Ir, mainās. Nu jā, un tāpēc domāju arī ar tiem velospēdīsim, tas ir tāds laika jautājums, ka lēnā garā, nu, Vienīgi, neko. Cik ilgi, vai ne, tas ir, cik ilgi? Nu, protams, un, jā, cik traumas un tā, tas viss ir, nu, tas ir tāds sarežģītāk jautājums, bet... Nekas nav statisks, pārvietojoties mainās visa vide apkārt tev un arī vide ietekmē tevi un pārvietojoties augstāk par citiem varbūt redzi vairāk.
Jā. Bet arī tas, es arī sevi un arī cits velospēdists tādēļ arī aicinu būt, arī mums ir jābūt tā kā zolīdiem un iecietīgiem pret pāriem satiksmes dalībniekiem un gājējiem ir tīpaši, jo viņi nav vainīgi. Ja tu brauc gar stūri, tad tev ir jārēķinās ar to, ka tur var nākt gar stūri kāds. Nu, es dažreiz esmu riktīgi dabūjis pa galvu, ka es traucos un nākies pretī. Viennozīmīgi gājēji ir mazāk aizsargāti kā riteņbraucēji un ietveji ir iešanai un principā jau brauktuvi ir braukšanai vairāk. Jā, tāpēc es pat pamatā lietoju brauktuvi un patiesībā aicinu citus arī likt ķiveres un tā un braukt. Nu, re, uz tāds pozitīvs nocums arī šīs dienas raidījums ir Daini jābeidz. Laiks ir beidzies. Paldies. Par ieteikumiem un novērojumiem no visas plašās pasaules. Aktrise Gunda Zariņa bija šeit, paldies. Daina skrējās arī bitē. Nākamajā nedēļā atkal būsim uz riteņiem, kas jau ir zināms, kas nāks viesos. Nākamajā nedēļā mēs runāsim par sabiedrības veselību un par to, kā riteņbraukšana to var veicināt. Mums būs pārstāv no veselības ministrijas, kas ir ne tikai izrādās veselības ministrija jau pāris gadus ne tikai cīnās ar sekām, bet nu jau sāk pamazām arī domāt, kā nu tā kā mūsu sabiedrību padarīt veselīgāku un aicināt viņus tā kā braukt riteņiem arī un par to mēs arī runāsim. Tu klausies 5 LV.